Re, viss ēters ir te! Pie lielākajiem šo vēlēšanu zaudētājiem var pieskaitīt divas valdības partijas – konservatīvos un apvienību attīstībai par. Pirms 4 gadiem abi kā jauni spēki ienāca lielajā politikā, abiem ir pa 4 krēsliem ministru kabinetā. Jo pirmie rezultāti rādīja, ka konservatīvajiem nākamā saime nespīd, bet pirms pāris stundām zem 5% barjeras noslīdēja arī, kā jau minējam, apvienības attīstībai par rezultāts. Un Matīs Arnicons turpina par to plašāk. Brīnums nenotika. Lielākā valdības partija konservatīvie, kā jau signalizēja aptaujas, neieguva pietiekošu balsu, lai iekļūtu nākamajā saimā. Konservatīvajiem, kuri pirms 4 gadiem ienāca parlamentā ar 16 vietām, šajās vēlēšanās nedaudz virs 3%. Latvija, es domāju, novērtēs vēl pēc varbūt gadiem 10 un tālāk, cik nozīmīgs Latvijas attīstības posms ir bijis, kad valdībā un saimā bija konservatīvie. Vēlēšana naktī konservatīvie paši sev sita pa plecu par paveikto. Reformām tieslietu sistēmā, nopirktajiem vilcieniem, pieminekļu nojaukšanu Pārdaugavā un pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā, kā arī apsūdzēja citus pret kampaņā. Tie uzbrukumi, kas bija vērsti pret konservatīvajiem, ļoti plašā laukā. Tie spēki, kas bija apvienojušies, ļoti plašā laukā pret konservatīviem, protams, mums bija bez sava privātā mēdija. Kā tas ir dažām citām partijām, bez ļoti daudzām lietām, principā mēs izdarījām vairāk nekā iespējams. Un mēs tagad redzam, ka šie spēki atgriežas arī parlamentā. Taču pār pašu kļūdām un neveiksmēm, kas novedušas pie tik slikta rezultāta, konservatīvi ir runāja maz. Bēdīgi, ka Juta Strīķe ir mūs pametusi. Un tas kaut kādā mērā ir iespaidojis arī mūsu partijas atpazīstamību. Mēs esam zaudējuši vienu no mūsu redzamākajiem līderiem. Un pa šiem gadiem mēs neesam spējuši parādīt sabiedrībai jaunus līderus. Jāatzīmē, ka šajās vēlēšanās nemaz nestartēja Saeimas vicespīkere Dagmāra Beitnera Ligāla. Strīķis līdzgaitnieks Juris Jurašs, lai arī bija kandidāts sarakstā, kampaņā nebija ļoti aktīvs, jo pēdējo pusgadu uzturējās Ukrainā. Turklāt tiesas aizvien nav izlēmušas līdz galam jautājumu par apsūdzībām Jurašam valsts noslēguma izpaušanā, kas varēja ietekmēt vēlētāju izvēli. Iepriekšējās vēlēšanās konservatīvi atņēma balsis Nacionālajai apvienībai. Atsevišķi konservatīvo biedri pieļāva, ka tagad daļu balsu viņi pazaudējuši, jo atbalstījuši civilās savienības likumu un kompensācijas ebrejiem. Līksmojot, vēlēšana nakts pagāja apvienības attīstībai pārnometnē. Gan aptaujas piecirkņiem, gan pirmie rezultāti naktī rādīja, ka apvienība knapi, bet būs jaunajā saimā ar 2 reizes sliktāku rezultātu nekā pirms 4 gadiem. Kāpēc vēlētājs nav novērtējis izdarīto? Pirmu iemeslu es jau nosauc. Tas ir atbildība par krīzes jomām, kur jāpieņem ļoti daudz lēmumu, un ne visi tie lēmumi vienmēr būs populāri. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka mēs esam arī šajā pēdējā laikā, kad karš ļoti lielas korekcijas ievieš arī sabiedrības attieksmēs pret lietām. Mēs esam tomēr palikuši uzticīgi saviem liberāliem uzskatiem, kas nevienmēr varbūt ir tik ļoti populāri. Piesaucot krīzes nozares, pirmām kārtām tiek domāta veselības ministrija, kuru Covid pandēmijas gados vadīja 2 attīstībai par ministri, no kuriem viena, Ilze Viņķele, pašlaik ir apsūdzēta par bezdarbību Covid-19 vakcīnu iepirkumā. Tomēr politisko spēku skāra vēl citi skandāli, kas varēja atbaidīt vēlētājus. Jura Pūces samelošanās par Rīgas bezmaksas stāvvietas caurlaides iegūšanu, bijušā biedra atklāsmes par skaidrs naudas ziedojumiem partijai, apsūdzību dokumentu viltošanā Saeimas deputātam Mārtiņam Bonderam, pārmetumi par azartspēļu lobēšanu. Azartspēļu jautājumu vēl vienreiz. Tas ir veiksmīgi kultivēts konkurentu mīts, kas ir kļuvis, diemžēl, par jautājumu, ko arī jūs, tad, kad jau īsti vairs nav ko pajautāt, pajautājiet. Ar to mums ir jādzīvo. Es tiešām ceru un ticu, ka ilgtermiņā vēlētājs pārliecinās, ka tas, ka tev līmē kaut kādu birku, tas nenozīmē, ka tas ir pamatot. Tomēr pēcvēlēšana diena visu sagriez kājām gaisā. Centrālās vēlēšana komisijas rezultātu lapā vairākas stundas attīstībai parailē nedroši turējās ieraksts ar precīzi 5% balsu, kas ir minimums iekļūšanai saimā. Taču pirms 6 vakarā, skaitot pēdējos iecirkņus, apvienības rezultāts nokrita zem šīs sliekšņa. Es gribētu
Manuprāt, jūs visvārdā teikt sekojošo. Mēs ar pašcieņu pret sevi un ar cieņu pret vēlētājiem uzņemsim jebkurš rezultāts. Jo demokrātija ir labākā sistēma, kāda ir, un vēlētājiem ir taisnība. Apvienības premjera kandidāts Artis Pabriks šovakar sociālajā tīklā Twitter ierakstīja, ka ir zaudējis vēlēšanās un beidzas viņa aktīvais posms vadošos amatos Latvijas politikā. Matīs Sarnicāns, Ivo Žepickis, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.